godā ceļot novada kultūras personības un notikumus, pirmo reizi pasniegta Madonas novada gada balva kultūrā. Kopumā apbalvojumam tika iesniegti 67 pieteikumi, izvirzot nominantus 10 kategorijās. Ar lielām ovācijām un augstu atzinību pasniegtas tika arī divas balvas par mūža ieguldījumu. Vienu no tām saņēma mūzikas pedagogs, kordiriģents un virsdiriģents Jānis Dzinters Sprancmanis. Aicinu uz skatuves! Mūzikas pedagogs, kordiriģents un virsdiriģents Jānis Sprancmanis. Ļoti laba tradīcija, jo cilvēki, kas arī beiguši savas tās īstās darba gaitas, vai zinu, nu, gribas jau, lai vienkārši lai atcerās. Jo ir jau tā arī, ka skolā aizīja, kad atnāk skolēni no tuvākām, teiksim, izlaiduma klasēm, tie jau tevi pazīst. Bet tālākās klases jau vairs pat nesveicina vairs. Nu, gribas tā, lai cilvēki vienkārši atcerās to, ko tu esi darījis. Otra balva par mūža ieguldījumu tika pasniegta diriģentam, sabiedriskajam darbiniekam, novadpētniekam un grāmatu autoram Jānim Bērziņam. Diriģents, sabiedriskajas darbinieks, novadpētnieks un grāmatu autors Jānis Bērziņš pavasarim par ieguldījumu Madonas novada kultūrvēstures izpētē. Paldies, vispār. Nejūtī. Un kā tās ir padomā, vai ne? Ir jau skaitīt, ka tu pasniedz dzied, pasaka paldies, un visa zāle pieceļies. Vai ne? Ir liels pārdzīvojums. Balvu gada debija kultūrā saņēma tradicionālā āra dziedāšanas festivāla Dabā organizatori, kā arī laikmetīgās mākslas galerija Maboka galerija Visuma centrs 2. Kā gada pašvaldības kultūras darbinieks tika godināta Ērgļu saieta nama vadītāja Sandra Avotiņa. Savukārt kategorijā gada amatiermākslas kolektīva vadītājs un kolektīvs tika piešķirtas divas balvas – Ingrīdai Grudulei un folkloras kopai Vērtumnieki, kā arī deju kolektīvu vadītājai Laila Jozoliņai. Tas ir ļoti svarīgi, ka mēs tiekam novērtēti. Tas mazais, cik nu mazs paldies, ja, bet tas ir ļoti svarīgs. Esmu strādājusi pietiekami ilgi, būs jau 25 gadi. Tas, kad es lidoju pati un rauju līdz citus, tas tiek pamanīts. Madonas noda bibliotēkas metodiskā darba vadītāja Daiga Puķīte titulu Gada cilvēks literatūrā un bibliotēku nozarē saņēma par Andra Eglīša grāmatas Ticībai un gaismai sastādīšanu. Savukārt džeza saksofonistam Kārlim Auziņam apbalvojums Gada cilvēks mūzikā piešķirts par augstiem sasniegumiem profesionālajā mūzikā, tajā pašā laikā sadarbojoties arī ar Madonas kultūras iestādēm. Madona ir manas dzimtās mājas, es piedzimis uzaudzis un arī šeit viss mans mūzikālais process arī sācies. Mans pirmais saksofona pedagogs Andrejs Cepītis, kuram man arī jāpasakās par to devumu, ko viņš ieguldīs manī. Un arī ne tikai kā saksofona skolotājs, arī kā orķestra diriģents. Arī jūtos pateicīgs par to visu. Gada cilvēks novadpētniecībā un muzeja nozarē Anna Egliena un Broņislavas Martuževas fonds rakstītāja. Gada cilvēks mākslā Aigars Lenkēvičs par Cesvaines pilī atbilstošu apgaismes dizaina risinājumu. Savukārt gada notikums kultūrā titulu izpelnījās tautas deju ansambļa Vidzeme 60 gadu jubilejas koncertu organizatori, saņemot balvu par latviskās dejas tradīcijas popularizēšanu, par dejotāju paaudžu stiprināšanu un mākslinieciski kvalitatīva pasākuma veidošanu. Līdz tek uz tam godināti tika arī ilgadējie kultūras nozares darbinieki Ainārs Vecozols un Rudīte Prikule, kuri lēmuši savas darba gaitas vairs neturpināt. Kausar kultūras balvas Madonas nodā iedibinātāji, šāds novērtējums kultūras jomā jau sen bija vajadzīgs. Pēdējos gados priekšplānā bijuši pandēmijas, kara un finansu krīzes jautājumi, kultūru novirzot otrā plānā. Protams, tas nenoliedzami ir svarīgi domāt par aizsardzību, domāt par veselību, domāt par ekonomiju, bet ko mēs sargāsim un ko mēs aizstāvēsim, ja mums nebūs to tradīciju, ja mums nebūs vērtību un ja mums nebūs cilvēku. Jo tas jau ir tas, kas jāsargā. Un šie kultūras cilvēki arī ir tie, kas rada tās vērtības un tās tradīcijas. Un ne jau vienmēr tas apbalvojums ir tas, kā mēs varam novērtēt tos cilvēkus, bet vienkārši šī te kopā būšana un apziņa, ka mēs varam būt kopā un ka mēs visi esam viens liels spēks, tas jau ir tas motivējušais un spēcinošais. Kultūra nav tas, ko mēs izprotam ar notikumiem kultūras namā vai kādā citā līdzīgā vietā. Kultūra ir cilvēku attiecības, saskarsme, jo tas ir pamatā. Tālāk jau notiek gan pasākumi, gan māksla. Jauno bērna kājas
no ģimenes, no skolas. Tas ir jāieliek pamatu pamatos, jāparāda tas ceļš, kā viņš savu dzīvi var padarīt piepildītāku, bagātāku. Un nevar būt cilvēkam pietiekami ar darbu, ģimeni un ēdienu. Kultūra viens no mūsu tautas stūrakmeņiem, jo ja nebūtu arī mūsu pirmās atmodas, ja nebūtu mūsu pirmo dziesmu svētu, un kas gāja cauri visiem sliktajiem laikiem arī. Nu, tie palīdzēja mums arī atmodu nosvinēt, teiksim tā, un izcīnīt. Un es domāju, ka tie palīdzēs arī turpmāk mūsu tautie būt vienotai. Sandra Zariņa, Aleksandrs Ezeriņš, RET TV.